Tēva un dēla un svētā gara vārdā. Žēlstība un miers, lai mums ir no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Šajā ceturtajā svētdienā pēc zvaigznes dienas, šajā rītā, šajā brīdī, kurā mēs esam nākuši kopā tuvi un tāli būt vienoti vienā sadraudzībā pāri laika un telpas robežām, mums esam aicināti vispirms atcerēties un turēt prātā arī tos brīžus, kur mēs neesam aizsnieguši tos standartus, kurus Dievs mums ir izvirzījis. Pēc maza brīža mēs psalma vārdos dziedāsim, ka debesis sludina Dieva taisnību un taisnīgumu. Dievs ir varens, liels un spēcīgs, un grēks viņa priekšā pastāvēt nevar. Tāpēc zemosimies Dieva vaiga priekšā, izsūdzēdami savus grēkus. Visu spēcīgais Dievs, sirds žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanas un Tava mīļā dēla Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani. Piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies! Kristu, apžēlojies! Kungs, apžēlojies! Paļāvībā uz Dieva apsolījumiem, viņa vārdā dotajām drošības salām un drošinājumu vārdiem mēs varam droši sevi mierināt un teikt, ka visu spēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies, Jēzu Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Pielūdziet Dievu jūs visi viņa eņģeļi, lai klausās un priecājas Ciāna un Jūdas meitas Gavilē. Tas kungs ir ķēniņš, lai līksmojas zemē, lai priecājas līdzi jūras salas lielā pulkā. Padebeši un tumsa ir ap viņu, taisnība un tiesa ir viņa troņa balstī. Uguns iet viņa priekšā un sadedzina visapkārt viņa ienaidniekus. Viņa zibeņi apgaismo pasauli, zeme to redz un trīc bailēs. Kalni izkūst kā vasks tā kungā, visu zemju augstā valdnieka priekšā. Debesis sludina viņa taisnību un taisnīgumu, un visas tautas redz viņa godību. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos āmen. Gods Dievam augstībā, lai slāvā Dievam ir, un gods par viņa žēlastību. Vairs negaidām uz bargais sots, bet Tēva mīlestība. Nu Dievam ir uz mums labs prāts, jo visur miers tiek sludināts, un naidam nav vairs vārds.
Dievs, Tu, kas redzi mūs visās briesmās, kurās sava vājuma dēļ nevaram pastāvēt, mēs lūdzam Tevi, izglābi mūsu dvēseli un miesu, lai visu to, kas mums jāpacieš mūsu grēku dēļ, mēs izturam ar Tavu palīdzību. To lūdzam caur mūsu kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, augsti teicams no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā rītā uzklausīsim svēto rakstu lasījumu no pravieša Jonas grāmatas pirmās nodaļas. Kungs runāja uz Jonu, Amitaja dēlu, celies, ej uz lielo pilsētu Ninivi un apsauc turieniešus, jo viņu ļaunums ir nācis manā priekšā. Bet Jona cēlās un bēga no kunga uz Taršīšu. Viņš gāja uz Jafu, atrada kuģi, kas devās uz Taršīšu, samaksāja ceļa naudu un kāpa kuģī, lai dotos uz Taršīšu, prom no kunga. Bet kungs meta jūrā lielu vēju, jūrā sacēlās liela vēda un kuģim draudēja salūšana gabalos. Jūrnieki izbijās un sauca ik viens uz savu dievu un viņi iemeta jūrā kuģa kravu, lai tas kļūtu vieglāks. Bet Jona bija nokāpis laivas dibenā un apgūlies un cieši aizmits. Kuģinieku virsnieks piegāja pie viņa un teica, ko tu guli tik cieši? Celies un sauc uz savu dievu, varbūt dievs mūs pamana un neejam bojā. Un tie sacīja viens otram, nāciet un lozēsim, lai zinām, kura dēļ mums šis ļaunums ir noticis. Un tie meta lozes un loza krita Jonam. Kad tie sacīja viņam jau pastāst mums, kādēļ noticis šis ļaunums, kāds ir tavs amats un no kurienes tu nāc, kur tava zeme un no kādas tautas tu. Viņš sacīja tiem, esmu ebrejs un bīstos kunga, debesu dieva, kas radīs jūru un savu zemi. Tad šie ļaudis bijās milzu izbailēm un sacīja viņam, ko tādu tu esi nodarījis? Jo tie zināja, ka viņš bēg no kunga, tādēļ, ka viņš bija to pateicis. Tie viņam sacīja, ko lai ar tevi darām, ka jūra aprimtu, jo jūra trakoja ar vien vairāk. Viņš tiem sacīja, celiet mani un metiet jūrā, lai jūra aprimst, jo es zinu, ka manis dēļ uznākus šī lielā vētra. Tomēr šie ļaudis īrās, lai atgrieztos krastā, bet nejaudāja, jo jūra ap viņiem trakoja ar vien vairāk un vairāk. Tad tie piesauca kungu sacīdami, ja kungs kaut mēs neietu bojā šā vīra dzīvības dēļ. Nepielīdzini mums nevainīgas asinus, jo tu, kungs, dari, kā tev tīk. Un tie cēla Jonu un iemeta viņu jūrā, tad jūra mitējās trakot. Tad šie ļaudis bijās kunga milzu izbailēs, upurēja kungam un deva zvērestus. Tas ir tā kunga vārds – pateicība Dievam. Apliecināsim savu svēto kristīgo ticību teikdami, es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā. Trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēries pie Dieva visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu, kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Thank you.
Svētā evaņģēlija vārdus, ko pierakstīs Matejs 8. nodaļā. Jēzus iekāpa laivā un viņa mācekļi tam sekoja, un redzi jūrā izcēlās liela vētra, tā ka viļņi vēlās pāri laivai, bet Jēzus gulēja. Tie piegājuši viņu modināja, saukdami, kungs glāb mūs, mēs ejam bojā. Bet Jēzus tiem sacīja, kādēļ esat tik bailīgi jūs masticīgie? Tad piecēlies viņš apsauca vējus un jūru un iestājās liels klusums. Bet cilvēki izbrīnā jautāja, kas viņš ir, ka vēji un jūra viņam paklaus. Tas ir tā kunga evaņģēlijs. Slava, gods un pateicība tev, Kristu! Kā arī mūsu dzīves vētrās mēs varam būt droši un paļāvīgi, ka Tu ik visām varām, ik visiem vējiem, ik visiem ūdeņiem stāvi pāri. Nāc svētī mūs, iedrošini un stiprini. Kristu Tavā vārdā. Āmen. Ir lietas, kur mēs cilvēki esam pilnīgi bezspēcīgi. Kad pasauli aptveroša sērga ir mūs piemeklējusi, kad varas vīru un sievu rīcība šķiet bezjēdzīga un neproduktīva, novēlota, kad nevaram neko tajā mainīt, kad piedzīvojam tuvu cilvēku nodevību,
kad piedzīvojam konfliktus, kas šķiet neatrisināmi. Kad cienīdami cilvēka brīvību, kādreiz sāpju pilnām sirdīm noraugāmies uz viņu destruktivitāti. Kad izmaksas pieaug, bet ienākumi sarūk, kad esam vientuļi un pamesti, ko šajās situācijās dara Dievs? Kur ir Jēzus? Jēzus mācekļi piedzīvoja lielu bezspēcības brīdi, kad jūra šķita kā sacēlusies pret viņiem. Daļa no tā izmisuma, kas pārņem cīņā ar dabu, ir tas, cik ļoti nepielūdzama un neargumentējama tā ir. Pirms apmēram 2 nedēļām mēs piedzīvojām lielas vētras arī tepat mūsu zemē, arī Rīgā, un kā cilvēki pat zaudēja dzīvību, vietām lieli postījumi. Un lai ko mēs darītu un kā mēs nostātos vai kā mēs pārliecināti būtu vējam, vētrai, mēs stāvam priekšā pilnīgi bezspēcīgi. Ar cilvēku tu vari kaulēties, ļaunu garu vari izdzīt, bet ko lai iesākt pret dabas stihiju? Kad mēs lasām, ka jūrā sacēlās liela vētra, mums var paslīdēt garām, cik ļoti šausminoši apokaliptiski šī aina bija Jēzus mācekļiem. Mateja evaņģēlī grieķu tekstā aprakstošo situāciju mani pārsteidza, ka ir lietots vārds seismos, kas nozīmē zemestrīci. Tātad ne tik vien ūdens kustējās, bet visa zeme kustējās. Jūras vētra iespējams bija izcēlusies tektonisko plātņu kustības zemestrīces rezultātā, kas Galilejas reģionā nebūtu, nav neiespējama. Bet varbūt arī tā, ka esošais troksnis, šūpošanās un apkārt pieredzamais mācekļos radzīja asociāciju ar to, ka zemes pamati ir izkustējušies, ka viss, kas ir stabils, drošs un uz kā mēs varam celt savu māju, tas viss ir pagājis. Zemes pamati šūpojas, ūdens viļņi gāžas pāri laivai, debesis nav redzams, troksnis, haoss, nāves briesmas, un Jēzus tam visām pa vidu guļ. Viens no mūsu dzīves ciešanu pārdzīvojumu notikumiem ir Dieva pamestības sajūta un protesta emocijas. Šī sajūta cilvēkiem nav bijusi sveša vienā laikā. Arī 44. Psalmā, Koraka dēla dziesmā, mēs lasām vārdus mosties, taču kādēļ tu guli, kungs, mosties un neatmet mūs uz mūžu. Tie ir vārdi, kas rezonē mūsu sirdīs pārdzīvojumu un pārbaudījumu laikā, kad pieredzam, ka mūsu dzīves realitāte nesaskana ar mūsu ilgām cerībām un to, kā esam saskatījuši Dieva lomu savā dzīvē. Paralēlajā raksturietā Marka evaņģēlijā mācekļi pat izsaka Dievam tādu kā pārmetumu. Skolotāji, vai tev nerūp, ka ejam bojām? Vai tiešām Dievs guļ? Vai tiešām viņam nerūp mana situācija? Vai tad viņa apsolījumi, kuri visi esot jā un āmen, uz manu dzīvi vairs neatiecās? Esot tur virs ūdens, mācekļi jutās, ka viņa dienas ir skaitītas. Un nevelti, ūdens, kā esam jau par to runājuši, ir spēcīgs elements un simbols. No vienas puses ūdens ir dzīvības priekšnoteikums. Mēs meklējam ūdens liecības uz tālām planētām, lai redzētu, vai tur ir iespējama dzīvība. Mūsu pašu sastāvā 60% ir ūdens. Visa mūsu bioķīmija, mūsu dzīvība ir iespējama tikai ūdens vidē. Taču kā mācekļi un kā arī Jona to skaidri ieraudzīja, ūdens nes arī nāves simboliku. Pat neliels malks ūdens nepareizajā vietā, ieplūstot trahejā laupa, mums iespēja pilnībā elpot. Mēs klepojam, mēs sprauslājam. No Jēzus sāniem izplūstošs ūdens bija zīme par nāves iestāšanos. Bībele arī atklāja mums, kā ūdens apturēja dzīvību virs zemes grēku plūdos. Grēks, kas bija pārņēmis cilvēks, bija jānomazgā un jāizskalo prom. Nekāda inde, nekāds vīrus vai nekāds meteorīts nebija nepieciešams. Pietika vien ar milzīgo ūdens daudzumu no zemes dziļu avotiem un debesu logiem, lai atnestu nāvi teju visam dzīvajam, izņemot 8 dvēselēm
un dzīvniekiem, kas bija paglābti nāsa šķirstā. Šodien mēs uzklausījām arī stāstu par Jonu, kurš piedzīvo vētru uz kuģa. Jonas stāstā ir daudz paralēļu ar šīs dienas evaņģēliju. Abos gadījumos mēs dzirdējām, ka izcēlās liela vētra. Abās laivās stāsta galvenais varonis gulēja. Un kāds viņu modināja brīnīdamies, kā gan tādā vētrā var pagulēt. Un abiem ir risinājums vētras norimšanai. Jona piedāvāja sevi par upuri, lai paglābtu pārējos jūrniekus. Bet Jēzus atklājās savā dievišķajā varenībā un apsauca vētru, izsauktams izbrīdi cilvēkos. Kā vienā, tā otrā gadījumā notikuma liecinieki kļuva ticīgi un pielūdza Dievu. Arī Jēzus reiz Golgātas kalnā atdos sevi par upuri, lai izglābtu visu cilvēci, bet pirms tam viņam vēl ir jāatklāja sava godība mums cilvēkiem. Jēzus apsauc vētru un ūdeņus. Neatkarīgi no tā, vai viļņi cēlās tektonisko plāķu, gaisa masu kustības vai ļaunu garu rezultātā, tos apturēja Kristus, vara un autoritāte. Viņš stāv pāri visiem spēkiem un varām, pāri ikvienam ūdenim, kas spēj mūs apdraudēt un biedēt. Ko mums, kristiešiem, šodien nozīmē ūdens, kas veļas pāri mūsu dzīves laivām? Ir kāda kristīgās satīras video etīde, kurā tiek apspēlēta slavēšanas un pielūksmes dziesmu rakstīšana. Tajā kristīgo ierakstu producents norāda slavētājiem, lai dziesma patiktu cilvēkiem, jāiekļauj vairāk ūdens references. Padomāsim, dziesmas kā okeāns, dzīvības upe, mīlas, lietus, dzelmes un dziļumi, pāri kalniem, pāri jūrai, avots slāpstošam, aka, kur smelties. Tiešām liela daļa dziesmas, ko mīlam dziedāt, un arī daudzi bībeles panti, ko esam iecienījuši, lieto ūdens simboliku un piesaista mūsu. Un es domāju, ka tā nav tikai dzīvība, ko mēs asociējam ar ūdeni. Ūdens arī tā nāvējošajā simbolikā mums atgādina par mūsu kristību, kurā mēs esam nomiruši grēkam. Ūdens, kas savienots ar Dieva vārdu, mazgāja mūsu atdzimšanai svētajā garā. Bet, lai atdzimtu, vispirms ir jānomirst. Ik reizi, kad mēs pārmetam savu krusta zīmi, mēs piesaucam savu kristību. Mēs it kā pāri laikam un telpai iesēžamies laivā kopā ar mācekļiem un saucam uz Jēzu, Kungs, glāb mani, es eju bojā. Simboliskais ūdens mums arī atgādina par sāpēm un ciešanām, ka ejam cauri savā kristīgajā ceļā. Un ak, cik bieži mēs gribētu, lai mums šīs vētras nebūtu jāpiedzīvo. Mācekļi modina gulošo Jēzu. Mēs dzīves vētrās saucam uz Dievu, kur tu esi? Vai tu guli, vai tev nemaz nerūp, ka eji bojā? Mums ir svarīgi ieraudzīt arī to, ka Dieva laiks nesakrīt ar mūsu laiku. Mēs gribētu, lai Dievs apsauc vētru, pirms tā vēl ir sākusies. Viņš taču to noteikti, ka varētu. Tomēr Jēzus pieļauj to, ka viņi nāk pāri mācekļu galvām. Dievs pieļauj Ījaba ciešanas. Dievs pieļauj Martas un Marijas ciešanas brāli zaudējot. Un Dievs pieļauj arī mūsu ciešanas. Kad Lācars nomira, Jēzus vēl divas dienas uzkavējās, pirms devās uz Betāniju Jūdejā. Un kad viņš ieradās, Lācars jau četras dienas bija kapā, un abas viņa māsas Marta un Marija Jēzum saka, Kungs, ja tu būtu bijis šeit, mans brālis nebūtu nomirs. Bet tomēr mūsu laika izpratne Jēzu neierobežo. Lācars tika augšām celts, Ījabs tika atjaunots, un arī vētra tika apsaukta. Mēs evaņģēlijā dzirdējām, ka pēc Jēzus vārdiem iestājās liels klusums. Grieķu valodā galēne me gale. Šis galēne tulkojums ne tikai kā klusums, bet arī kā miers, tāds miera pilns klusums. Ne tāds klusums, kas biedē, bet tāds, kas atnes mieru un kārtību.
pretstats vētras neprognozējamībai un haosam. Slava Dievam par tām reizēm, kurā mēs svētajā gadā esam varējuši pieredzēt mieru jau vētras un haosa vidū. Tomēr pat tad, ja mēs nesajūtam mieru, ja neesam droši, ka Jēzus ir blakus, mēs varam būt droši, ka Jēzus ir blakus un ka mieru viņš atnesīs. Tad kāpēc vispār uzlikt mums pārbaudījumus, ja Dievs pats paredzējis tos atrisināt? Es domāju, ka pārbaudījumiem ir pedagoģisks mērķis. Ko kungs mīl, to taču viņš arī pārmāca. Neviena pārmācība, kad to saņem, nešķiet prieks, bet gan bēdas, tikai vēlāk tiem, kas tajā vingrināti, tā rada taisnības miera augļus. Tā rakstīts vēstulē ebrejiem. Jēzus jautā savējiem, kādēļ esat tik bailīgi jūs mazticīgie? Lai parādītu mūsu baidu negatīvo ietekmi uz ticību un mieru. Divām lietām, kas mūsu dzīvībai un izdzīvošanai ir ārkārtīgi nepieciešams. Jēzus aicina mūs tvērties ticībā, no mazticīgiem kļūt daudzticīgiem un pieredzēt klusumu un mieru arī visbriesmīgākajās vētrās. Tomēr, kamēr vēl neesam to iemācījušies, kamēr vēl esam mazticīgi, neaizmirsīsim arī to, ka Jēzus vienmēr ir laivā, līdzās ar mums. Reizēm Jēzus no laivas skaļi runā ar pūli, kas sapulcējies krastā, bet reizēm viņš guļ. Pat tad, ja viņš uz brīdi šķiet no laivas ir izkāpis, viņš pie mums nāk pa ūdens virsu. Jā, pāri ūdeni. Viņš stāv pāri arī nāvei un iznīcībai. Jēzus vienmēr ir mums blakus un, kad vairs nespējam neko, viņš ir tas, kam visi spēki un varas paklausa. Kā tautas tā ļauni gari un arī gluži bezpersoniskie jūra un vējš, kad cilvēki jautā, kas viņš ir, ka vēji un jūra viņam paklausa, mēs atbildām, tas ir Jēzus Kristus, dzīvā Dieva dēls, pestītājs un glābējs. Jēzus ir tas, kurš mūs glābi, kad ejam bojā un ieved mūžīgās dzīvības un miera apsolījumā. Steigsimies glābties pie viņa, kam iespējams sastapties ar Jēzu viņa miesā un asinīs, kam nē, tie pie kunga vārdiem evaņģēlijos, un lūksim Dievam pēc ticības, kas palīdz nes tās vētras, kurās esam nonākuši. Jēzus vārdā. Amen.
Mēs lūgsim Dievu. Visu dārgais, žālsirdīgais Tēvs, mīļais pestītāji Jēzi, un Svētais Gars, mēs lūdzam un pateicam Tev, ka esi mūs glābis no dažādām, lielām un mazām mūsu dzīves vētrām, bet ka visvairāk par visu, Kungs, Tu esi glābis mūs no nāves. Ka Kristu caur Tavu pestīšanas darbu, Tu tik ļoti esi šai pasaulē atdevis sevi visu, ka ik viens no mums, kas ticībā saucam uz Tevi, varam tik pārcelt no nāves dzīvībā. Paldies Tev, Tēvs, ka Tu esi dāvinājis mums mūžīgo dzīvi Tavā valstībā. Mēs pateicamies, ka pie Tevis mēs varam tvērties ikvienā brīdī un situācijā. Gan Jona, kurš muka no Tevis, kurš negribēja Tev klausīt, kā viņi Tu izglābi, tāpat arī vispaklausīgākais un visusticīgākais kristietis, Kungs, ar vien Tavā klātbūtnē var smelties padomu un palīdzību. Paldies Tev, Dievs, arī par tām vētrām, kuras mūs ir mācījušas, kuras mums dod gudrību, kuras mūs audzina, pārbaudīt to, uz ko esam ticējuši un paļāvušies. Es pateicos par savas dzīves lielajiem izaicinājumiem, caur kuriem es, Kungs, esmu meklējis arī Tevi. Un mēs kā draudzīgi viens pateicamies par tām vietām, lietām un situācijām, kur Tu, Dievs, esi sevi pagodinājis un sevi atklājis brīdī, kad šķita, ka mūsu dzīve ir zaudējusi turpinājumu. Mēs lūdzamies Tevi par tiem, Kungs, kas šobrīd pārdzīvo dzīves vētrus un izaicinājumus. Mēs lūdzamies par cilvēkiem, kur atrodās ievainotās attiecībās. Mēs lūdzamies par laulībām, kuras ir uz izjukšanas robežas. Mēs lūdzamies par jauniešiem, kas cīnās ar savas identitātes meklēšanu un jautājumiem, kuras dažādi spēki, vētras, vēji, rausta, un kuri jūtās apmulsuši, pazuduši. Mēs lūdzamies par vientuļajiem cilvēkiem, kas šķietās pamesti, kuri jūtās tādi, kā nebūtu vajadzīgi. Kungs, paldies, ka Tev mēs visi esam vajadzīgi. Mēs lūdzamies par tiem, kas jūtās Tevis, Kungs, pamesti, kas nedzird Tevi, kas nespēj saņemt atbildes uz saviem jautājumiem. Mēs lūdzamies, Dievs, runā. Runā jo sevišķi šajā laikā. Runā un iedroši, runā un nomieri, kur vajadzīgs arī norāja, Kungs. Māci mūs sadzirdēt Tavu balsi, sekot Tai un uzticēties Tev. Mēs lūdzamies par ikvienu, kas šajā laikā sirkst ar COVID-19 slimību. Kad šie infekcijas rādītāji ir rekorda augsti un lieli, kad tik daudzās vietās mēs esam nobijušies un raižu pilni, mēs lūdzamies, Kungs, arī Te nāc un apsauc arī šīs vētras. Dziedini slimos, Kungs, stiprini veselos, drošini tos, kuri ir nobijušies. Dziedē arī tās attiecības, kuras gan infekcijas, gan visas politisko lēmumu rezultātā ir ievainotas, ir ieļaunojušies cilvēki viens uz otru. Mēs, Kungs, lūdzamies Tevi, ka Tu nāc un esi vidutājs mūsu starpā. Sargi mūs ikvienu no augstprātības un paštaisnības. Jā, paldies Tev, Kungs, ka Tu esi, Kungs, pār visām lietām. Mēs lūdzamies arī par šo draudzi, par Rīgas Lutera draudzi, par ikvienu tās locekli. Sevišķi lūdzamies par mācītājiem Justu un viņa ģimeni, par mācītāju Lināru, viņa ģimeni,
Lūdzamies par Latvijas Evaņģēlisko Luterisko baznīcu un tās vadītājiem, arhibiskapu Jāni, bīskapiem Hansu Martinu un Eināru, bīskapu Emeritus Pāvilu. Lūdzamies par mācītājiem, par evaņģēlistiem, diakoniem, lektoriem, draudžu vadītājiem, priekšniekiem, draudžu padomēm, valdēm, kalpotājiem, dažādiem cilvēkiem, kuriem pateicoties, Kungs, tavas draudzes, tavas miesas paplašinājums šeit virs zemes, turpina kalpot, turpina darboties, turpina, Kungs, apliecināt Tevi, sludināt evaņģēliju, nodrošinot sakramentus. Mēs lūdzamies arī par tiem, Kungs, kas Tevi vēl nepazīst. Lūdzamies par tiem mūsu nākotnes brāļiem un māsām, kas pavisam drīz jau pievienosies mums arī iesveicis mācībā. Mēs lūdzamies sagatavo šo priekšā stāvošo februāru mēnesi viņiem kā brīnišķīgu Tavas sastapšanās laiku, izziņas, bet arī dzen piedzīvojumu periodu. Mēs, Kungs, jūs sevišķi lūdzamies par tiem mūsu tuvajiem un mīļajiem, kuri Tevi vēl nepazīst. Kungs, mēs lūdzamies par mūsu zemi, par Latviju, par tās vadītājiem. Nav tādas varas, kur nebūtu Tevis iecelt. Nav tāda valdnieka, kuram Tu nebūtu uzticējis varu. Un tāpēc mēs lūdzamies, svētī un sargi mūsu vadītājus. Gan mūsu politiskos vadītājus, gan mūsu priekšniekus. Svētī un sargi arī mūsu padotos. Lūdzamies par mūsu ģimenēm. Lūdzamies par mūsu kaimiņiem. Lūdzamies par arī cilvēkiem, kuri gluži nejauši sastapsim turpmākajā nedēļā, vai tie būtu kādi kolēģi, vai tie būtu cilvēki, kuri sastopam iepirkšanās vietās vai sabiedriskajā transportā, Kungs, mēs lūdzamies, ka tur, kur tas ir vajadzīgs, dod mums arī gudrību, kā būt par labiem un Tev tīkamiem, Tevi godājošiem lieciniekiem. Gan šīs, gan daudz tās lūkšanas, ko katrs viens savā sirdī mēs nesam, mēs, Kungs, liekam un Tevi pielūdzam tā, kā Tavs dēls Jēzus mums to ir mācījis, tā teikdami, mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Ticīgām sirdīm saņemsim Kunga svētību. Tas Kungs mūs svētī un mūs pasargā. Tas Kungs apgaismo savu vaigu pār mums un ir mums žēlīgs. Tas Kungs pacēl savu vaigu uz mums un dod mums savu mieru. Tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Vēl pavisam īsi ziņojums. Ja kādu no jums mīļie pārraides ieraksta klausītāji, skatītāji, esat tādi, kas arvien vēl meklē savu ceļu kristietībā, ceļu uz draudzi, vai ja pazīstat kādus, kam tas būtu svarīgi un aktuāli, tad mēs aicinām Rīgas Lutera draudzē februāru mēnesi izdzīvot iesveicas mācību. Jau pavisam drīz, jau šajā otrdienā, 1. Februārī būsim 7. Vakarā, un tā katru otrdienu līdz pat 1. Martam, 5. Otrdienās, 5. Vakaros, tiešsaistes lekcijās, sekot līdzi tam, kā mēs varam arī mūsdienīgi un moderni skatīties uz kristīgo ticību, uz tās nepieciešamību mūsu dzīvēs, ko tas nozīmē būt kristietim 21. Gadsimtā, un kas ir tās lietas, uz ko Dievs mūs ikvienu ir aicinājis. Un tad tie, kas pēc šāda kursa izvitīs, ka vēlas arī pievienoties draudzē, būs iespēja marta sākumā, divkalpojumā, arī dzen savu kristību un iesvēt piedzīvot. Lai mums visiem svētīta šī nedēļa, iesim ar mieru un kalposim Kungam ar prieku.
pateicību Dievam.